Latvijā nav izplatīta prakse rakstīt mūziku īpaši amatieru koriem. Jauniešu koris Balsis ir viens no izņēmumiem. Komponists Valds Pūce, gandarīts par viņa gadalaiku dziesmu izpildījumu, ar prieku raksta balsīm vēl un vēl. Es viņu saucu par tādu ritma guru, un tāpat laikā viņš ir ārkārtīgi melodisks un veselisks. Balss jau viņi dzied visu, apbrīnojumi, es vispār apbrīnoju intu. Jo tie tikai studenti, skolnieciņi no skolas soliem, un nebūt ne visi tur kaut kādi ir no speciālajām mūzikas skolām un tā tālāk. Viņš dabū gatavu. Man ļoti patīk, jo viņi ir tādi jauni, ka tā skaņa ir jauna, tāda pacilājoša un tāda svaiga. Pat visserīgākais gabals skan tā, nu tā kaut kā cerīgi. Savukārt mīlestība pret Andrisējāna dziesmu ciklu par ziediem atnākusi pakāpeniski. Sākumā jaunieši skaņdarbus uztvēruši rezervēti, jo muzikālais materiāls ir sarežģīts. Bet īpaši sniegpulkstenīts uzvilks šī dziesma. Tur ir vienkārši tik daudz kas, un ja kaut kas noiet greizi, tad uzreiz šī tā māja, ko mēs kā veidojam muzikāli, sabrūk. Es viņam piekrītu, nu, pilnīgi noteikti. To man pārmet ik pa brīdim. Es nu, jau esmu bijis klāt vismaz 4 koncertos, kur šis cikls tiek nodziedāts. Katru reizi kāds no citiem skaņdarbiem nu, tā kā izbīdās priekšplānā. Tas liecina par to, ka ir potenciāls pilnīgi visus nodziedāt vienlīdz kvalitatīvu. Andra notis jau tvarsta Sidnejas filharmonijas koris, jo nu, latviešu komponistu korim raksta fantastiski. Latviešu komponisti turpina rakstīt mūziku balsīm. Kādu? To koris vēlas paturēt noslēpumā līdz rudenim. Ilva Everte, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.